Talsu novada Balgales pagastā atrodas Galtenes kaļķleju svētavots. Vietējie iedzīvotāji un zinātāji bieži mēro ceļu, lai iegūtu avota ūdeni. Ceļš uz turieni ved pāri laukiem, taču pateicoties atbalstītam projektam, sakārtots pirmais ceļa posms, kas ved uz avotu. Galtenes kaļķleju svētavots ir mūsdienās bieži apmeklēts avots. Tas ir liels un izteiksmīgs kāpjošs avots, kas kā strauc ietek nelielajā Aukslas upītē. Nav atrodama informācija, cik ilgu laiku avot jau izmanto, un to bez plašākiem pētījumiem arī nav iespējams šobrīd noteikt. Taču vietējie iedzīvotāji un zinātāji ir iecienījuši šo avotu un atzinuši to par dziedniecisku. Kāpēc šis avots ir tāds īpašs? Nu, man liekas, ka tas ūdens ir ļoti labs. Nu, es pat esmu pārbaudījis, kad viņš ir ārstniecisks, un man tā kā palīdzējis. Un mēs tā kā arī staigājam, tur ir tāda upīte, un parasti tā kā paņem ūdeni, tad mēs arī staigājam to upīte, tur ļoti, ļoti augsts tāds ūdens, un tad vienmēr ir tāda sajūta, tāda ļoti laba. Un gan ziemē, gan vasarā. Un vasarā parasti ūdens ir augstāks un ziemā siltāks. Nu, tas pēc tās temperatūras. Ceļš uz avotu ved pāri pļavām trīs īpašnieku īpašumiem. Lietainā laikā nokļūšana uz avotu ir apgrūtinoša. Tādēļ Inta Botere labprātīgi uzņēmās būt par iniciatori un pieteikt projektu par ceļa sakārtošanu un labiekārtošanu. Tas bija Talsu novada fonda organizēts projekts, savu vidi veidojam paši. Un mēs piedalījāmies šajā projektā, lai sakārtotu ceļa posmu, kas ved uz šo avotu. Šajā posmā tika uzvesta grants un līdzināta grants, un tur tika tāds mazs grāvītis izveidots, lai ūdens notecētu un netecētu virsū uz ceļa. Jo pavasaros un rudiņos praktiski šis ceļš bija neizbraucams un bija ļoti grūti piekļūt avotam. Tā kā ceļš līdz avotam nav pašvaldības īpašumā, bet privāta zem, tad projekta iniciatori cer, ka būs iespēja piedalīties vēl citos projektos, lai pilnībā sakārtotu šo ceļu. Jo jau pēc šī posma sakārtošanas ir jūtams, ka ūdeņi ņemt no avota ierodas arvien vairāk cilvēku. Jā, jo tur ir tā zemsedze nobradāta un varbūt pat ir jādomā par kaut kādām laipiņām, lai nebredātu par to taciņu, un tur veidojās tā dubļie un izbredā. Nu, tas liecina par to, ka vairāk cilvēki iet. Jā. Protams, arī šis bija tā kā pirmais posms, un ja mums būs izdevība piedalīties vēl kādos projektos, tad... Bet tur atkal tās izmaksas ir nesalīdzinām lielākas, jo te jau bija tā kā, tāds ceļš, bet tur ir tālāk tikai pa lauku iebraukts. Projektā tika iegūts finansējums 499 eiro. Ceļa sakārtošanas darbas veica Talsu meliātors un palīdzēja arī Balgales pagasta pārvalde. Par kaļķleju svētavotu interesējās arī Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.